Ogres sanatorijas sēka, kas atrodas dabas parka Ogres Zilēkalna teritorijā, celta pirms 95 gadiem, pēc toreizējās Rīgas slimo kases rosinājuma, kā vieta, kur spēkus atgūt Pirmā pasaules kara laikā novārgušajiem trūcīgo ģimeņu bērniem. Ēka savu sākotnējo funkciju kā rehabilitācijas centrs saglabāja praktiski visu laiku, līdz pat 2014. Gadam, kad darbu tajā pārtrauca bērnu slimnīcas rehabilitācijas nodaļa. Nu, tā ir tāda laimīgā loze, ka šo sanatoriju, jeb atpūtas namu bērniem, ar nosaukumu toreiz tā bija Mālkalne, projektēja ļoti slavenais Konstantīns Pēkšēns. Tas ir autors, arhitekts, kas Rīgā projektēja Jugendstila namus, un viņš jau uz to brīdi bija tiešām pazīstams, jo Jugendstils Rīgā uzplauka no tātad gadsimtu mijā. Unikāls šo ēku padara arī fakts, ka tās lielajā zālē skatām mākslinieka Anša Cīruļa sienu gleznojumu, kas ir valsts nozīmes kultūras piemineklis. Ēkai piešķirts arī vietējās nozīmes arhitektūras pieminekļa status. 2015. Gadā to no Veselības ministrijas pārņēma Ogres noda pašvaldība, kas piesaistot Eiropas fonda līdzekļus, atjaunoja ēkas lielo zāli un sienu gleznojumus, bet tagad sludina metu konkursu tālākai ēkas un teritorijas attīstībai. Mēs redzam to, ka sanatorija Ogre un tās pieglošā teritorija attīstās par vietu, kurā ir iespējami ne tikai kultūras pasākumi, bet arī cita veida rekreācijas pasākumi, gan atpūtai, gan sporta, varbūt inventāra nomai, varbūt kādiem labsajūtas radīšanai, gan iedzīvotājiem, gan pilsētas viesiem. Šobrīd atjaunotajā zālē norisinās kultūras pasākumi. Pašvaldībā saredz, ka līdz ar teritorijas attīstību tiktu risināta arī jau gadiem pilsētā pastāvoša problēma – viesnīcu trūkums. Mēs diezgan bieži Turisma informācijas centrā saņemam jautājumus, kur ir palikt Ogrē. Un tā tiešām ir problēma, jo Ogrē ir tikai daži viesunami ar nelielu numuriņu skaitu. Ir, piemēram, kāds lielāks pasākums, kad cilvēki grib palikt, bet šeit nav iespēju. Tuvākā naktsmītne tāda lielākā ir 5 km no pilsētas, bet ja cilvēks atbrauc ar sabiedrisko transportu, tad nav iespējams tikt līdz tai naktsmītnei. Kā skaidro pašvaldībā, šobrīd norit metu konkursa nolikuma izstrāde, un jau tuvākajā laikā tiks sludināts atklāts konkurss. Pašvaldība arī noteikusi naudas balvas fondu pirmo 3 vietu ieguvējiem, pirmajai vietai 3000 eiro un iespēju tikt aicinātam uz sarunu procedūru par būvprojektu izstrādi. Pēc konkursa noslēguma plānot strādāt pie finansējuma piesaistes, tostarp uzrunājot potenciālos investorus. Dace Siliņa, Kristaps Dravinieks, Red TV.